Mani mīļie, dārgie, es priecājos par to, ka mēs varam runāt par Dievu nevis pagātnē, bet Dievu tagadnē, kurš ir patiesīgs un kuru vārds ir patiesīgs, ka tiešām tā arī ir, kā Jēzus ir teicis. Un viņš ir arī teicis par to, ka ir ne tikai debesu valstī, par ko viņš sludināja, bet viņš arī teica, ka ir Ela. Mātei 25. Nodaļā 30. Pantā rakstīts, un nelietīgo kalpu izmetiet galējā tumsībā, tur būs raudāšana un zobu trīcēšana, un 46. Pantā rakstīts, un tie ieies mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Ir Elle un arī Anatolijs, kurš tagad dzīvo Sakramento, viņš ir piedzīvojis to, ka ir. Ir Элли un ir debesu valstī, bet nu, tagad viņš pastāstīs pagaidām par Элли. Добрый день, друзья. Labdien, дорогие draugi. Сегодня я хочу рассказать. Es gribu pastāstīt šodien. Как Господь мне открыл, что есть реальный ад. Kā man Dievs ir atklājis, ka patiesi ir reāla Элли. До этого я жил не совсем пристойно, так как уподобляется христианину. Es līdz tam brīdim es dzīvoju nepareizu dzīvi, ne tā, kā jābūt kristietim. Будучи юношей, я занимался спортом. Kad es biju jaunietis, es nodarbojos ar sportu. Меня другие вещи интересовали. Man interesēja citas lietas. И порой я заходил на территорию дьявола. Un bija brīži, kad es iegāju tā pa nopietno sātana teritorijā. Поначалу меня совесть судила. No sākuma mani sirdsapziņa tā kā atmaskoja un rādīja, ka es daru nepareizi. Но потом переставала судить, и я делал это как нормальный уже образ жизни у меня был. Pēc tam man pārstāja sodīt sirdsapziņu, un es tā arī turpināju dzīvot. Я нарушал слово Божье. Es pārkāpu Dieva vārdu. И вот однажды он reiz приступил ко мне сатана. Bija pie manis piekāps Sātans. Мою комнату наполнили духи нечистые. Un manu istabu piepildīja ļaunie gari. Или называемые демоны. Дэмоны. И начали мне приступать и меня мучить. Un viņi sāka mani mocīt. Я полностью всё ощущал. Es pilnībā visu izjutu. Они начали бить по стенам. Viņi sāka sist pa sienām. По батареям. Pilnīgi pa radiatoriem. Я ощущал присутствие демонической силы в моей комнате. Un es izjūtu šo demonisko spēku klātbūtni savā istabā. На меня напал такой ужас, что я потом сразу покрылся. Un par mani nāca tāds ārprāts, ka es biju viss sviedros. И потом Сатана начал входить в меня. Un tad Sātans sāka ieiet manī. Я переживал ужасные боли. Es piedzīvoju ļoti lielas sāpes. Он начал меня сильно мучить. Un viņš mani ļoti mocīja. Пройдя несколько времени. Un pagāja kāds laiks. Дух Сатаны. Šis ļaunais gars. Отключил мне разум. Viņš atslēdza manu saprātu. И я был низвержен в ад. Un es biju tā kā iemests Ellē. Меня мучил огонь, который там горит. Mani mocīja tas uguns, kas tur dega. Я ощущал обаянием своим, как огонь жжёт тела человека. Un es pat sajūtu smaku, kā uguns dedzina cilvēku miesas. Это ужасно было, просто смердело на всё. Tas tā smirdēja briesmīgi. Я ощущал демонов, которые смердят. Un es pat sajūtu tos dēmons, kuri arī smird. Я ощущал силу огня, которая мучила меня. Un es sajūtu to uguņa spēku, kurš arī mani mocīja. Меня горела не только оболочка моего тела. Un man dega ne tikai mans miesas apvalks, но и внутренность. Bet arī iekšienes, pilnībā visa mana būtība mani mocīja. Агония мучения такая была сильная. Un šī agonijas moks bija tik lielas, что у меня секунда шла как целый час. Un ka man katra sekunda likās kā vesela stunda. А минута как будто бы целый день. Un minūte kā vesela diena. Я задыхался no visa tā. И в ужасе просил Господа, чтобы Господь меня изъял из этого ада. Un briesmās es tā kā sauc, lai man Dievs paņem no šīm Elles briesmām.
После некоторого времени. Un pēc kāda laika. Господь меня вывел оттуда. Mani Dievs kungs izveda no turienes. После этого экспириенса у меня горело тело еще, наверное, 8 месяцев в огне. Un pēc šīta piedzīvojuma mana miesa vēl dega, viņa vēl tā kā bija tā kā cepināja vēl 8 mēnešus, vēl arī iekšā un ārienē bija šī izjūta. Я думал, что я был в аде. Es domāju, ka es biju Elē. Но Дух Святой мне сказал. Bet Svētais Gars man sacīja. Я не звёл тебя до ада. Es tev aizvedu līdz Elei. То мучение и то, что я experience имел. Un tās mokas un tās piedzīvojums, kas bija manā dzīvē. Это только до ада Господь меня не звёл. Tas bija tikai līdz Elei, es biju tā kā aizvests. Я не могу представить, что уже в аду делается. Tad es pat nevaru iedomāties, kas tad Elē, kas tur darās. Но хочу вас предупредить. Bet es gribu jūs brīdināt. Что ад есть действительно реален. Ka Elē ir un tā ir realitāte. Независимо, веришь ты или не веришь. Tas nav atkarīgi, vai tu tici tam, vai tu netici. Я хотел бы сегодня тебе сказать, что это действительно реальность. Un es gribu pateikt tev šodien, ka tā ir tiešām realitāte. Но сегодня есть Господь Иисус Христос. Bet šodien ir Kungs Jēzus Kristus, который был послан на землю. Kurš bija sūtīts šeit virs zemes. Чтобы пострадать и умер за грешников. Kurš cieta, mira krustā par grēciniekiem. И спасти тебя от вечного ада. Un viņš ir atnācis, lai glābtu tevi no šīs mūžīgās pazūšanas Elē. И всё, что тебе нужно сделать. Un viss, kas tev ir jāizdara. Уверовать в Господа нашего Иисуса Христа. Tev ir jātic Jēzum Kristum. Покаяться. Tev jāpalūdz piedošanu viņam. Признать, что ты есть грешник. Atzīst, ka tu esi grēcinieks. И принять Господа как своё личное спасение. Un jāpieņem Kungs Jēzus kā savs personīgais glābējs. И это всё Господь предоставляет бесплатно. Un visu to Kungs Jēzus dāvā bez maksas. Поэтому пусть вас Господь благословит. Tāpēc, lai Kungs jūs svētī. И всего вам наихорошего. Un lai visums ir labi. Uz redzēšanos.